Ceturtdienas vakarā stendas Tautas namā tika noorganizēta tikšanās ar televīzijas šovu Lauka sēta 2014 uzvarētāju talsinieku Zigurdu Bērskalnu. Mēs varam brīvi justies un droši uzdodāt jautājumus. Brīvā gaisotnē pie tējas un kafijas tases tikās aktīvie stendas iedzīvotāji un Zigurds Bērskalns. Ar humoru un devu nopietnības šova uzvarētājs bija atvērts izstāstīt savu pieredzi, atmiņas šova aizkulis un to, ko skatītāji acis iespējams neievēroja. Uz klātesošo jautājumu, kā radās doma piedalīties šovā, Zigurds atbildēja, ka to sapratis, kad noskatījies pirmo šova sezonu Lauku sēta 2011. Lai gan otro Lauku sēta sezonu nezinām apstākļu dēļ palaida garām, pagājušā gada martā ieraugot televīzijas reklāmu, uzreiz aizpildījis pieteikumu šovam. Dažādu sakritību dēļ arī ticis pieņemts. Un lūk, un tiku iekšā, un es biju ļoti laimīgs, tā kā man pazvanīja pirms Jāņiem, es nezināju, ko darīt, lekt no biksēm ārā vai ko. Un, protams, satraukums jau bija, un kā tas būs un ko, bet es teikšu godīgi, ja kāds vēlās, nu nav nekas tur īpaši, ejiet, dariet savu darbu, un nav jābaidās, ka tev filmēs, ka tev rādīs. Ja godīgi, man bija kaut kur pārsteigums, ka es tomēr esmu ticis, bet tāpat laikā es kaut kur iekšēji pilnīgi jau dzīvoju tā, ka es būšu tur un ka tikšu un kaut kā tad beigā pārliecība bija. Es gribēju izbaudīt visu procesu no sākuma līdz beigām, ieskaitot galveno balvu. Un tas man. Kāpēc? Lai pierādītu citiem, kad es varu to izdarīt, ka es ir nācis, man sakans ir no laukiem, ka es protu lauku darbs. Ka es fiziski spēcīgs, ir psiholoģiski spēcīgs un tā tālāk. Un vēl kas man laukos, tiešām tas traktors arī vajadzēja. Un te bija tas, kad es gribēju tikt labāko skaitā, piepildījās, izbaudīt visu filmēšanās procesu ar visām aizkulisēm, to, ko skatītājs neredz, jo skatītājiem parāda to, ko parāda. Es iegūsu no tā ļoti daudz un plus vēl galveno balvu. Un es esmu tas cilvēks, kas nu, trāpīja. Desiniekā, perfekti. Pati lauku sēta, kā atzina Zigurds, ir bijusi tieši tāda, kāda tā ir parādīta. Neizskatījās, ka kaut kas būtu ticis speciāli priekš savu mainīts, izskaistināts vai tieši otrādi padarīts vizuāli nepievilcīgāks. Runājot par to hausu, ko skatītājs tā kā redzēja, nu, ka tur bardaks un tā ir mūsu valodā runājot, tad nu, katram jau ir savu kārtību gal galā. Un, mēs tā kā nebijām it kā tiesīgi kaut ko saimniekam pārmest, jo tā ir viņa kārti, viņa dzīve. Cita lieta no tāda ētiskā viedokļa varbūt pašam saimniekam uz to reizi kaut vai piečinīt, bišķi salikt. Un tas cits jautājums attieksmes vai kāds jautājums, bet nu, tā kā es domāju, nu kā nu bija, tā nu bija. Iztīrījām, izpucējām. Un tā kā Elīna vienā intervijā teica, ka tur sēnīti un kas tur, nu glūži jau tā jau nu, nebija. Jo mēs jau tiešām visu iztīrījām. Iespēja robežās un viss bija kārtībā. Jo līguma skaidrumu gaiši ierakstīts, ka tev jābūt gatavam uz visu, kas nepārkāp kaut kādas robežas tādas, kas nav pieņemts sabiedrībā, teiksim. Jā. Nu, tā kā es tur neko tādu baigu slikto nesaskatīju. Esot uz vietas lauku sētā, katram dalībniekam tika iedalīts darbs, kurš visu mēnesi katru dienu bija arī jāpilda. Tiem klāt papildus tika likti tie darbi, kurus skatītāji varēja vērot televizora ekrānos. Jā, jums parādīja, ka tur ir tas darbs jāizdara tas konkrētam dalībniekam. Bet neparādīja to, kādi ir obligātie pienākumi katru rītu. Ja mēs darbu sākam puse septiņos, vienam jāsapļauj trušiem zāle, vienam putni jāpabaro, tas un tas. Maigons regulāri gāja zirgus dzirdīt, govis dzirdīt. Nu, labi, tur ir tā viena govs, divi buļi un divi zirgi, bet pamēģināt ūdeni, tur 3 metru attālumā paņem sanes, bet tas darbs ir jāizdara. To jau neparāda. Un visu laiku tik saka, neizdara, bet tā jau gluži nav, jo darblaiks bija no pus 7 rītā līdz pus 11 vakarā minimums. Kā atklāja Zigurds, kameras lauku sētā atradās no agra rīta līdz vēlam vakaram, taču skatītājiem tika parādīta tikai niecīga daļa no tā visa. Arī fināla uzdevumi tika attainoti vienu šova sērijas laikā, lai gan patiesībā tas viss ilga 5 stundas. Šis un vēl daudz kas cits tika apspriests tikšanās laikā, bet galvenā atziņa, kura Zigurdam radās pēc šova, cilvēki mūsdienās vairs nav tik vienoti, iejūtīgi, mīļi. Tas, kas man tajā visā nepatika, es būšu skarbs un teiks tā, man liekas, ka cilvēki ir ļoti mūsu sabiedrībā mainījušies, ir pazudis labais, ja es tā varētu teikt.
Pilnīgi nopietni. Es to izbaudīju pa 200%, kad cilvēki, nu, es negribētu lietot to vārdu ļauni, bet nenovīdīgi, skaudīgi un šovā to var 200%. Izbaudīt. Ar šovu Lauksēd 2014 šovā uzvarētāji tikās arī Kristīna Frēmene, Girds Grenevits, Talsu televīzija. Brīdī uz kādu no maniem jautājumiem, pirmais un precīzi.